tagad nedaudz parunāsim par īsamāk par ticības praksi. Es ceru, es ticu, ka jūs arī praktizējat ticību, jo Jēkabs par to ļoti daudz runā, kad ticība bez darbiem, viņa tiešām ir nedzīva. Tagad mēs paņemsim tādu garīgo principu. Tas būs praktiskā ticības skola. Tad es parādīšu piemēru uz praksēm, kur reāli darbojās ticība. Tad ļoti daudz es esmu saskaros, ne tikai pēdējā laikā, bet nu, vispār ir tāds novērums, ka ļoti daudz ticīgi ir ļoti pievērš uz šīm āršķīgām lietām, nu, bez kurām, protams, arī ticības dzīve nevar iztikt. Kas ir lūkšanas dzīve, kas ir vārdu lasīšana, tāpat tās ir gavēņi, ļoti neaģemam sastāvdaļu, tāpat ir palīdzības savam tuvākajiem. Viss šīs lietas jūs sapratāt, ja to domgāju. Un, bet viņa sirds kaut kā ejot gadiem nemainās, un tā ir traģēdija, es jums pateikšu. Jo jāatcerās ir viena lieta, kad šīs ārišķīgās darbības, ko es nosaucu, viņas ir pakārtotas savas dvēseles sakārtošanai iekšēji, kas ir kas kalpo palīdzību, lai savestu savu sirdi kārtībā. Tas ir tas viens no galvenajiem mērķiem, un tad var novērot tādu lietu, kad varbūt daļa ticīgo, nu, kas arī tajā dienā viņi pateiks, nu, viņiem liksies, ka viņi glābjās, bet Dievs pateiks, es tev nepazīstu. Un viens no tiem iemesliem var būt, ka viņi nav iemācījušies pazemoties. Tātad, kā tas izpaužās? Mums katram ir mūsu ikdienas dzīve, mēs dzīvojam pasaulē. Visdažādākās situācijas, jau kad mēs pamostamies, ja ar kādu noskaidrojumu mēs pamostamies, kas notiek no mūsu sirds. Tālāk ir, ka mēs atrodamies transportā, ka mēs esam veikalā, ka mēs esam uz ielas, ka mēs esam savā darbā. Kas notiek ar mūsu sirdi un ar šīm mūsu sirds sajūtām? Un jāsaprot, ka viena lieta, kad ticīgam cilvēkam ir jāpieņem visi šīs grūtības kā no paša Dieva rokas, ka nekas nav tāpat vien, ka tā nav nejaušība. Jā, teiksim, nu, ļoti bieži ir, mēs varētu paņemt tāds trīs piemērus, ir veikalā, ja ir gara rinda, teiksim, 20 metru garumā, jā, un tev ir beidzies darbs. Un, protams, kad kas sākās, mums ieslēdzās vecais cilvēks, kurš sāka nervozēt un stresot, un iekšēji jau ir tādas, rodās šīs nepatīkamās sajūtas, kas tas ir, tas nozīmē, ka mūsos nav paļāvības ticības uz Dievu. Tāpat tās, kas mums notiek darbā, jā, ar tiem apkārtiem cilvēkiem, kas mums ir pielikts, jā, ļoti bieži ir patrāpās cilvēki, kas ir, nu, kas mums ļoti daudz darba pāri, gan vārdiski, varbūt pat kāds centīsies fiziski iespaidot. Protams, ka šeit katrs gadījums jāskat individuāli, jā, jo es arī, protams, esmu pa saprātīgumu, jā, jo tas būs arī atkarīgs no tavu ticības mēra, cik tu gribēsi iet tālu ticībā, jā, bet labi, tas tā. Un kas notiekas, kas ar mums notiekas, kad mūs, teiksim, ļoti ilgi presē, jā, tāds vārds jocīgs, kam presē, vai mūs apsaukā, vai mūs nicina, jā, kāda ir mūsu reakcija uz šo, vai mēs spējam reaģēt kā ar pazemību, vai mēs nespējam reaģēt. Un tālāk arī, kas notiek ar mūsu, kad šis cilvēks konkrēti ticīgais, ka viņš ir pārnācis mājās pie saviem tuvākiem, jo varbūt tā, ka šis cilvēks varbūt tās ir izpildījis šos pirmos posmus, bet pret saviem tuvākiem viņš izglāž visu to žūtu ārā. Darbā viņš ir noturējies, jā, ar sakniem tiem zobiem. Rītā viņš ir izstāvējis, jā, un tagad, tagad jūs man dabūsiet. Un viņš atāk, un visu to enerģiju, kas viņam tur ir sakrājies, viņš nevis ir to nogalinājis sevi, jā, to sirdi, jā, bet viņš to izšļāc ārā, kā čūskas indi, jā. Pret saviem tuvākajiem.
Jo viena lieta ir, kā tas esmu pret svešiem, ja, jo bieži vien arī ticīgi varbūt ir ļoti laipni un jauki pret tādiem, citiem cilvēkiem, bet pret saviem tuvākiem ir ļoti nežēlīgi. Bet jābūt ir tā, ka visu laiku ir vienlīdzības zīme. Un tātad šajos gadījumos, kas notiek, kāds ir tas garīgais princips, ko māc arī šie garīgie tēvi, viņi mums reāli ir daudz literatūras lūdzu. Lasiet viņu padomus. Un viņi māca tā, tad pirmais, kas ir jāpieņem, jāpasakās Dievam, jā. Es varu pateikt, ka tas iesākumā, tas nav viegli. Jo, ja es teiktu, ka tas būtu vieglas melūt, tāpēc, ka šajā procesā, ka tu tiec vai apvainots, vai tu tiec nicināts, vai tev ir jāstāv šī rindā, rodās šīs ciešanas, un tev viņas vienkārši ir jāpaciet, iesākt. Jāpagriež vaipus. Jā, tie jau pareizi saka, jāpagriež vaipus, jā. Un tāds ir tas princips, un kas notiekas? Tas notiek katru dienu, tas nenotiek tā, jūs nedomājat, man liekas, ka daudz ir iedomājušies, un tagad, vienu dienu pāris, tas notiksies, un viss būs brīvs, bet nē, tas notiekas katru dienu, tā viņi tiek šīs te negatīvās sajūtas, tā viņas tiek smacētas, jā, viņas tiek dzītas atpakaļ, jā, iekšā, jā, un viņas, pakāpeniski tiek audzināti šajā te procesā, ja, šajā ciešana procesā. Tur arī tiek audzināti, ja, šie tikumi, tikai tā viņa radīsies. Ja. Un, protams, ka šeit jāatcerās arī, ka ir jāsauc, viens ir mūsu daļa, ja, ko mēs izdarām maksimāli no savas puses. Jo ir šie trīs stāvokļi. Pirmais stāvoklis, tā tad ir, kad bieži mēs arī to dzirdam. Dievs ir visu izdarījis, svētais gars manī, viņš man tagad vadīs, jā, šajā maģiskajā ķerrā, un mēs braukā šāpkārt laimīgs. Tas ir nepareizi pilnīgi. Un tad ir otrs stāvoklis, ar kas nav pareizi, tas ir, ka tu pats ar saviem spēkiem, tas arī nav pareizi. Tāpēc, ka tad sanākā priekš, kam man Dievs tad ir vajadzīgs, tad es pats visu izdarīšu, un tad tu arī ieeji pašapmānā. Tu ieeji lepnībā, pašvērtējumā, jā. Nu, ka es pasties, es kā es visu izdarīju. Bet pārējais variants, tu no savas puses izdarīts, cik tu un piesauc Dievu pēc palīdzības. Paldies Tev, Dievs! Paldies, ka par šo garo rindu! Slāv Tev, Dievs, un nekādu problēmu! Lūdzu, palīdz man būt pacietīgam, kad ir tā garā rinda. Jā, nekas pastāviešu, ar kuru man jāsteidzās, jā. Tālāk nākamais, jā, kad viņš jāapvainojam arī. Labi, paldies Tev, Dievs! Es to pieņemu! Vai kāda problēma? Jā, iesākumā būs grūti, jā, jo tavs egoisms tiks lausts, jā. Bet tu pasakies Dievam, Dievs, palīdzi man, kad, kā teikt, neaizskaitināties vai nesadusmoties uz tiem cilvēkiem, jā, bet nekas, es to pacietīšu. Tevis dēļ, tāpēc, ka tas ir mana grēka tēļ, ar ko es pats esmu darījis savā dzīvē, cik es pats esmu cilvēks sirdī nogalnājis, jo mēs dzīvojam pēc jaunās derības, un slepkavība ir katrs dusma, katrs labuvārds, katrs arī tas, kas mūs domās darās, jā. Nekāda problēma, tāpat tās arī ar mājiniekiem, jā, ja tev mājinieki liek, teiksim, kaut kādas lietas darīt, ja varbūt tās tu esi nobūs, jā. Atnākot pēc darba, jā, jo tomēr tā ir fiziski slodi mums katram, tad arī, jāreiz tas cilvēks, liek tur to izdara, šito, pazemojies, jā, pastāk, paldies Dievam. Un šādi katrā lietā, ka tu darīsi, ka tu pateiksies Dievam, jā, tas ir sevi, jā. Var arī, ja nav kāds, tūlumā, jā, vai kā. Tur jāskās pēc situācijas, var arī skaitēt. Slavu pateicību Tev, Dievs, par grūtiem apstākļiem. Un jūs redzēsiet, dzīve paliks daudz vieglāk, jo vienkārši nevar būt tā, ka ja šajās mazajās lietiņās nespēs, ja ticīgais nespēs pazemāties, pieņemt visu kā no Dieva rokas, viņam nebūs izaugsme. Ar visu to, ka tu tur lūksies no rīta līdz vakaram, gavēsi,
Tāpēc, ka sirds sajūtās nekas nemainīsies. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tā kā tā, un tad, jā, tad arī būs vieglāk dzīvot, nebūs tā viņa Jēzus nasta smaga. It kā Jēzus būtu šo krustu uzlīcis tev smagāk, jā. It kā, kad, nu, tad arī nebūs tā neapvierinātība, tās noskumšana kaut kāda. Nu, tā kā tā, tas tāds garīgs princips. Un ceru, ka palīdzēs jums, nu, cīnieties, turpiniet šo ticības ceļu, tas ir tā vērts, tas ir piedzīvojums, tas ir labais. Slavu Dievu!